Und da war wieder ein Zug. Und der Zug. Oh yeah. Baby. Oh, man. Viņa neizmet gaļu, bet kā? Kāpēc dažas tūkstas met gaļu un dažas nemet, kaut arī visas tūkstas ir vienādas? Nav tauku. Bet viņas visas vienādi izskatās. Varētu savākt arī sīdus. Ne? O, tā šī tā šachta ir laba. O, es tiku mežā. Ļoti Jā, ideāli. mums ir bišķi gaļas. Man jā, obligāti jāpēd viena. Serverī tu nocirt vienu koku un viss bērns no Jā, koka. es redzu. Ā. Tas ir bišķi. Zinu, kāds strādā uz tiem lielajiem džungļu kokiem, ka viss prosti noberas. Ei, tu nost, man, es gribu baigi atraizēt turien. Prosti divi staki koka. Jē, es dabūju vienu torču. Malts, tu tev tagad par šito nezinu. Nobel prēmiju jādod. Baigais prom. Ei, nost, tik skaists kāds no šejienes uz turien. Jā, negribu teleportēties pie manis, parādīšu, tik ļoti Es skaisti. gribu tagad sacerst koku un iet Jo, taisīt normālu māju. atnāc pie manis, esmu tieši mežā un apskatīs. Es jau Nu, vai tā? cērtu tagad koku vienkārši, tāpēc saku, es gribu viņu normālu Es salauzt. atradu gozi. Tu esi atnācis pie manis, es redzu tevi. Pagatavot. Ir esi skats, vai vienkārši prins grīdi Jā, uz desktop tā. līdzi. Kur tu esi? Tur Ir nav tā. dzirdni. Ābols! Yes, jā, divi āboliņi jau. Oh yeah, un re kogas gaišā vietā. Mums kaut kas sāk veikties. Jau, kur tu esi? Vai ko es tev redzu? Oh jā. Vai ko atnāc, seko man. Nu. Tev tas patiks. Vai ko skaties tur, ja tev ir tālums uzlikts. Paskaties tur. Uz kalniem. Oi, jo, cik, pagaid, pai nos, višķīt. Nē, noskrien no manīm. Jā. Nē, nā, ej, man to sūdu nevajag, tev Wow! sanā. Bet skaisti izskatās, ne? Pagaid, nē, man vajag šitā, o, ej priekšā, ej priekšā, ā, bet to Niku neredzēs. Ā, labi. Nu, viss okay. Tagad mēs varam, a, kāds te, pagaid, kāds ir tajā alā? Jā. Kas ir tajā alā? Man tur Seth Holmes vienkārši A, uzliks davai mums. tā, te pie Keip. Ah, ok, es tur atradu Holmes tik. Pagaid. Tā, Holmes. TPA accept. Un šeit es uzlikšu Seth Holmes pie kokiem, lai tuvāk, lai es uzreiz, zin kā, lai nebūtu jāiet šis gabals, bet es prosti aizie Holmes un es esmu pie koka. Redz, baigi ilgi jāgāja tomēr. Tā, es normāli apstrādāšu to alu. Tā, jānoliek šeit torč, un tagad, man liekas, varēja samainot to kolu. Un, yes. Tā, izrieksim ogles, es uz... Vai ka furnē es uztaisītu, un uztept manu vienu gaļu. Es taču redzu tumsā, kāpēc? Nu jā, Brightness man. es arī redzu, bet, nu, serveris aizdomājās, ka es neredzu manā vietā. Jopcik. Vai ne? Vispār. Nelieši. Labi tā, es savācu bišķi ogles. Tagad bišķi cobblestone vajag. Tā, šī tik. Uztaisīs Cik tādu minūtes smuku vietu. taisīsim šo epizodu? Kas? Cik minūtes taisīsim vienu epizodu? Es viņu sadalīšu vairākās daļās, jo es nevarēšu tik ilgi uploadot tā kā vienu visu. Vairākās daļās būs. Ok. Tā. Uš, tā diezgan smuka. Man ir ideja smuka diena tāda. Galva ienākus. Tā. Okej. Okay. Šim būs crafting table. Divi. Stāv, es smuku man tagad uztaisīšu. Mums nafiga Tā ir tāds. Es ieeju apstrādāt. Okej. Es ceru, ka nebūs tāda dāņa, kas atnāks no šīs video un pēc tam atnāks un izgriefos mūsu visus. Okay. Nē, būs tāda. Tāpatās. Tā. C. A, nē. C private. Ne, C remove. Tā, jāremove un C private key. Key, un kāds tam x bija? C. RC, ne. Dakter, kāds tam x bija? There cheese. Cheese, okej. C remove. C private. Viss būs kopējis. Cake. Dakter. Cheese, okej. C remove. C private. Ne, C private. Cake. Dakter. Cheese. Tāpēc Atnāk. sirs.
Okay. Kas? Daktars Sirs. Mana. Kāpēc sāk šeit daudz crafting tables? Ejo, es neko nevaru sasist tajā tum... Kad te nav tumšs, te gaišs. Es nevaru sasist neko. Kāda iespēja? Atnāc un paskaties ieej. Būs normāli. Ejo, kas tas pa brīnu? Višķi jocīgi izskatās, ne? Jā, es zinu. Esot arī speciāli. Es varētu labāk pamēģināt. Tā, paga. Kā tā nepiesaistoši uztais speciāli, viens nenāk. Lai tā. Varētu uztept ar vienu koku viņu šo gaļu. Kādam no jums vajag ēdienu? Nē. Nē, bet vajadzēs trīzmā. Jau, man ir tā ideja, tā paņemsim, uztaisīsim. Jā. O, lava. Uzmanīgi. Tev ar rocēs? Nē, es atradu lavu vienkārši virzēm. O, gadās, jā. Ok, mums te nav kaut kur apkārt ūdens. Labāk ūdens, bet es tālu no jums. Jau. Kas? Iedu ēdienu. Man nav. Sapēdu. Bet es saku, es uztaisīšu ēdienu. Iedu man ūdeni ātri. Reku, nāc. Jau būs ēdiens. Šā? Safermosim vienkārši autom. Tā. Šitiem smuki izstāv diezgi, bet pateikšu. Man ir vienkārši kauli. Viši vairāk šitā. Tā. Tagad no tiem sīdiem, kas izkrita, jau 4, jau vairāk. Mēs safermosim vēl. O, jau 5. Ja kāds pīdriķis natnāks un sabojās šitā. Jā. Aiz olām pakāršu. Pie pirmā bērza, ne? Nu, ne. Labi, ne, neko nesodu, nu, labi, pofig. Okei, tagad vēl vajag sastādīt. Tā. Vēl uztaisīsim līdz vienai maizēm, mums te sanāks vēl vienai. Mums jāpmēram kaut kā bļāvēns. Divas bombīli vienam izlietoja netīšana. Evo, daktērs sieru, ko tu dar? Bēdī govs. Pat viņam jau nav īsti uzrakstīts sieru, bet kaut čiz. Tas jau nav sieru. Zāk to padarīt. Čiz. Evo, man ir 5 maizes. Man ir 5 maizes. Derēts, jo es drīz miršu. Okei. Tu nemirsti, es tu pamiršu, jā? Būsi pie... Otrā tuvākā bērza. Tā. Nu redzēji ieeji? Jā, es viņš gāju garām. Tu līd? Nē, es viņu pabeistu ko. Tā. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Un cik tev vajag? Cik tu var iedot? Jo es tagad mīķis nost. Ej, dātri. Uznāc augšu apsiestā. Es esmu vēl galvenī slikti paēžu. Pēc kādām šaktām vairāk? Šeit no vēlām uzliec. Nu jā, tas jau ir domāts šaktām, redzi? Tā ieiet iekšā un tāda šakta smuka. Nē, nīvē arī. Okei. Uztaisīsim lāpas. Tā. O, 8 lāpas. Lai varētu šito crafting table dabūt nost beidzot. Pam, tagad viņi var, jā. Tā. Okei. Zini, ko skaits? Ņem vienu cirvi, vienu pikaks, vienu zobu un vienu... Jā, man liekas, tu mans items sadodi, ne? Ir laikam. Jā, bet debīli, ka mums nav climbs ieejā, tik debīli vienkārši. Nekās, pagaidām labi. Tā, noraksim. Kad pirms atnāks, viss sajauga. Vai ne? Okei. Pagaidām, ka mēs rokam cobblestone vai kaut ko tādu daram. Zini kā? Es sataisīšu smuki. Nothing special, nav nekas interesanti, bet nu, pofi. Latvojam kaut ko ceru, nu, prosti ceru, nu, nav jāiet prāvietot vairāk. Bez vienkārši prāvietot. Okei. Evo, atnāc, pamēģini attaisīt. Ko tad? Jā, es atradu džungļus. Tu džungļos tagad esi? Savāds koku, lūdzu. Savāds. Ej, nos viņam tik labi tur tagad, man liekas, ir. Saps, cipi, jā, cepti izdara man.
Līdz... A tev ēdiens ir? Jā, 14 govju gaļas. Tam ir? 14 govju gaļas. Ok, es uztaisīšu 6 lādes un tas ir... Paga, vēlreiz vērčīs. Tā, un šeit būs kaut kā nulādīt. Ok, CRMU. Šāds gan jāprevei to. Private, cape, cake, un dr. Cheese, ok. Tev sīriņi neizteči to, ko kas ir pamēģināt, kā būs. Oh my god! Kas? Tu redzēji, Artur? Jā. Vienkārši... Viss pogs pakrīt. Kādi pieci staki nokrita man galvā. Ak, mans dievs! Manā. Nē, davai te pēc manī, šito tev jāredz vienkārši. Paga. Nē, es iešu citu sirstu. Nedaudz ir šito koku, davai te pēpi, Denis pie manīm. Es neizteicu, nē, come on, negribu. Nē, man ir set home, nebaidies. Nē, tevi... es neizteicu tagad taisu, es tagad taisu un smuku, man zinu tā. Sekundi no tavas dzīves, tev tas ir jāierauga vienkārši, kā viss krīt, ej, tu es no. Es taču esmu redzējis uz šitā plagiņa nekāds krīt, prosti man tur ir trīs stakļa koka nokrīt. Oh, shit, es vēlreiz to izdarīju. Tā visu laiku tagad. Nu, man jau tik daudz staki ir. Zāģējis kokus. Nē, šitais ir vienkārši kaut kas labs. Visus Latvijas kokus izzāģējis šitā veidā. Tu to saproti vispār? Tikai man cirvis saplīsts no pirmās sitienas, nezinu kāpēc. Es ar gada ar gaļu cirstu. Tā. Okei. Vēl varētu bišķīt šitā. Vispār varētu melno koku sadabūt vairāk. Man nafig nav neviena sīda. Man nafig nav neviena gaļas. Nu ne. A man nafig ir divas gultas. Nafig tev tas sīra. Kādā veidā vispār? O tā, burvis. Nice. O... Oh yeah, man sanāca da. Koplīgais lielais koks. Oh yeah! Kāpēc tu atnāci zakt uzreiz? Come on! Tā, cik mēs jau filmi... Es nezinu, es neskaidu. Nu, cikos mēs sākām? Nežinu. Mēs diez nesākām 20. Filmēt, un tagad 22. Cik mēs ilgi jau filmējam? Es nezinu. Kāpēc? Nākam visi atvadīties. Šāp. Kaip. Paldies. Davai pieejas tam. Skaties, kā es viņu modificēšu. Pagaišu šau. Un mums ir mīnus divi pāris. Gan rīz jau lam. Nu ne. Pat tāpat nav jēgas nevienam šeit šito grīfu. Man liekas, ne nav īpaši smuki. Tā. Nu, davai vilcies, kamēr kāds zaļais bomāris mūs neuzspridzināja. Kā tāds zaļš, garš, pašnāvnieks terorists. Kāpēc mirst? Kurš? Viņš. Čīs. Kas? Nāc pie mums. Patīk. Jū. Davai nāc augšā. Tātad. Stāvi. Stāvi! Ej augstāk! Idiots! Labi, tā! Čau visiem! Spiežēt like, subscribe, komentē... Nē, komentē nav jāspiež, komentē ir jākomentē. Dariet visu, ko gribat, hejtot, man pofīgi, es tā kā... Jā.